Popularizēt Latviju caur mākslu. Panorāmas arhīvos tas ir pamanāmākais par Baibu Brāži viņas diplomātas karjeras sākumā Nīderlandē. Visiem apsveikums, sirsnīgs apsveikums, visiem tiem, kas runā latviski. Vēlāk ārlietu ministrijā Braža ir vadījusi drošības politikas un starptautisko organizāciju direkciju. Kā jau diplomāte, dažkārt komentārs arī atteikusi, piemēram, savulaiku par Krieviju pirms NATO samita. Būs deklarācija, tas būs publisks dokuments, būs citādi paziņojumi, tur visu varēs redzēt, iepazīties. Drīz sako būtisks karjeras kāpums vēstniece samats Lielbritānijā. Uz akreditācijas raksta saņemšanu jaunieceltā vēstniece ierodas kopā ar ģimeni un vēlāk jau Londonā svinīgā ceremonijā dodas pie karalienes. Lielbritānijā tas ir sarežģītais Brexit laiks, kad jo īpaši jāaizstāv Latvijas intereses. Tā ir cilvēka izvēle, protams, kur mūsdienās izglītoties, kur strādāt. To parī oriģināls plāns, lai reklamētu Rīgu kā vietu, kur pirmoreiz dekorēta Ziemassvētku egle, un Latviju kā vienu no lielākajām kokmateriālu eksportētājām uz karalisti. Tā ideja bija, kad jāmēģina, varbūt, ka varētu tiešām uzdāvināt Britu ārlietu ministrijai egli, Latvijas egli, tiešām kārtīgi Latvijas egli. Braža ir arī izglītojusies NATO aizsardzības koledžas programmā, kas paredzēta ģenerāļiem, admirāļiem un vēstniekiem. Laikā, kad Krievija sāka pilna mēroga karu Ukrainā, Braža bija viena no NATO ģenerālsekretāra vietniekiem. Viņas atbildības joma – publiskā diplomātija. Viena lieta, ko ir ļoti svarīgi saprast šobrīd, ir tas, ka kopējais tāds... Mīts par to, ka Krievijas militārā mašīna ir visvarenā un spēj, nezin kādas lietas, ir miris. Risinot ārlietu problēmas ne tikai nopietnība, arī smaids un humors ir svarīgi. To, ka tas Bražai piemīt jau pirms daudziem gadiem novērtēja viņas Nīderlandes kolēģis, uzslavējot par sarīkoto karikatūru izstādi. This is an extremely original way of presenting your country. Tas ir lielisks veids un oriģināla ideja, kā prezentēt Latviju tās neatkarības dienā. Arī politiķiem ir svarīgi mācīt uz sevi paskatīties no malas šādā veidā. Humors un karikatūras ir veselā saprāta saglabāšanas priekšnoteikums gan individam, gan nācijām, tautām, gan valstīm kopumā. Un arī es ieteiktu, ka jebkurš no mums saglabāt šo spēju pats uz sevi paskatīties no malas un pasmieties. Smējies vai raudi, toreiz šādi Latviju neatkarības dienās veikti bija ieradies arī Krievijas vēstnieks, kurš gan no karikatūru apskates atturējās. Udita Krenbēga, Latvijas televīzija.